Re, viss ēters ir te! Priecīgi gan par iespēju baudīt lielo hokeju klātienē, gan par Latvijas izlases sagādātajiem prieka mirkļiem no Somijas māju pošas Latvijas hokeja līdzjutēji. Latvijas izlase var pamatot lepoties ar saviem faniem, jo nevienai citai valsts vienībai, izņemot mājinieku somus, klātienē nebija tik daudz skaļu un fanātisku līdzjutēju. Viņu vidū starp citu arī viena somieta, un no Tamperes turpina Matīs Timofejevs. Iepriekšējo reizi klātienē hokeja fani pasaules hokeja čempionātu varēja vērot vien 2019. Gadā. Un šeit Somijā Latvijas fani ir līmenī. Vidējais spēļu apmeklējums 7800 skatītāji. Vienīgi Somijas fani ir bijuši vairāk. Mājinieki tikai ir spējuši pārspēt Latvijas fanus. Fani bija izcili, bet iepriekšējās trijās spēlēs Latvijas līdzjūtēji nu pat uzceltajā Nokia arēnā sarīkoja festivālu. Hokeja cienītāji bija noilgojušies pēc iespējas atbalstīt komandu klātienē. Jā, ļoti. Es personīgi pēc sevi spriežu, ka jā, kad izsalkums bija pēc hokeja un vispār pēc atmosfēras. Jā, tas gan bija jūtams tajās trīs spēlēs. Nu, kā jau visiem, kad brīvdienas tad tiek vairāk. Bet tas arēnas gaiss, tas jau ir tas, kas tur mūs kopā. Kā tev pat hala patīk, tikko uzcelt, es saprotu. Jā, nu pagājuši gadu uzcelt hala, kas saistīts ar cilvēkiem ar invaliditāti, ar ratiņiem, tur ir vispār viss ideāli. Laukumu es pārredzu visu schēmas, es varu paziņot mūsu galvenam trenerim, kas notiek. Jā, nu tā, tas tā smējoties, bet no otras puses hala ir perfekta. Gan fans, gan mūs pirms došanās uz Somiju biedēja ar milzīgajām cenām. Jā, liela daļa dzīvoja ārpus Tamperes, bet Latvijas fani spēja labi dzīvot jebkuros apstākļos. Nu, teiksim, fanu zonā, jā, nu, te ir bišķiņu brīvo kaupu. Alis ir tā padārgs, bet, nu, kas baigi grib dzert, tie arī dzer viņu. Latvijas līdzjutēji Aleši prot pārsteigt apkārtējos, bet mūs pārsteidz Anmarija. Viņa ir no Somijas, bet fano par Latvijas izlasi. Esmu Latvijas līdzjutēja kopš 2008. Gada. Galvenais iemesls ir Edgars Masaisks un viņa spēle pret Somiju 2008. Gadā. Viņš atvairīja 62 no 64 metieniem. Domāju, ka tas man iespaidoja. Gan Anmarija, gan visi Latvijas līdzjutēji Tamperes arēnā Latvijas himnu dziedāja pēc trim uzvarētām spēlēm. Pasaules čempionātu Latvija noslēdz 10. Vietā. Uz mājām pošas gan fani, gan mēs. Matīs Timofejevs, Normunds Pavlovskis no Tamperes, Somijā.